viņa ir slepenā aģente. Viņa zina visus tavus noslēpumus. Viņa zina visas tavas kaislības. You'll be trained in psychological manipulation. Viņa izmantos to visu savā labā. Are we going to become friends? Is that what you want? No 2. Marta Latvijas kinoteātros. Jennifere Lorenza, Joels Edgertons, spiegu trillerī. Sarkanais zvirbulis.